Dārgie draugi, šis video būs noslēdzošais video saistībā ar Chrysler LHS par viņa vēsturi, šo īso vēsturi, kuras laikā mēs cīnījāmies par viņa dzīvību, ja to var tā pateikt. Tāpēc, ka viss sākās ar to, kad pagājušajā gadā, kad mēs braucām ar Diānu ceļojumā, man kanālā ir 11 sērijas ar vlogiem, kas saucās Trakais ceļojums. Ceļojuma beigās mums šī mašīna nomira. Dzinējs nomira. Un ar dzinēju nomiršanu sākās viss lielais stāsts pa servisiem. Tātad šai automašīnai mēs nomainījām dzinēju. Mēs nevis labojām veco, nopirkām citu donoru lietotu, nomainījām dzinēju. Pēc dzinēja maiņas, nenobraucot nemaz tik ļoti daudz, nu kaut kādus pāris tūkstošus kilometrus, mums pēkšņi sākās antifrīza noplūde. Antifrīza noplūdi mēs novērsām. Citos video ir vairāk informācijas, kas un kā tur notika, kā mēs beigās aizrakāmies līdz taisnībai. Tad tagad es jums gribētu pastāstīt, cik tad kopā šis Chrysler LHS mums ir izmaksājis. Sāksim ar to, kad mēs šo Chrysler LHS iegādājāmies par, iestēt nemaldos, 1700 eiro. Pagājušajā gadā, kaut kādā jūnijā, varētu būt, ka tagad ir gads. Nu, tieši gads tagad ir apmēram. Nu, lūk, tad par šo gadu viņam noplīs dzinējs. Pēc tam mēs labojām antifrīzu noplūdi un veicām vēl visādus remontu darbus, kas ir saistīti ar to, lai izietu tehnisko apskati un ne tikai, lai auto arī būtu, lai ar auto būtu patīkami pārvietoties arī ikdienā, jo šis auto nav paredzēts tirdzniecībai man. Viņš ir domāts man jau uz daudz gadiem, cerams, ka uz daudz gadiem, lai gan, nu, šis video ir par to. Tātad automašīnai ir viss, uz doto brīdi ir pilnīgi viss novērsts, kas vien varēja būt novēršams. Nu, vēl nav plīsis, un es ļoti ceru, ka neplīsīs, jo pagaidām nav nekādu pazīmi, ka varētu kaut kas notikt. Ātrumkārba. Ātrumkārba it kā labi strādā, nekāda sitiena, viss maigs, smuki pārslēdzās, viss forši. Bet šī mašīna tātad, ja, ir tik daudz, kas jau pārlasīts. Principā, piekara, ja. Piekara viņai vispār nebojājies. Mums ir Rīgā, jūs labi zinat, ka ir ļoti bedraini ceļi. Bedras, un pa vienu gadu, kopš es pagājušu reizi, es nopirku mašīnu, izgāju tehnisko apskatu, pagāju gads, un es tikko izgāju jaunu tehnisko apskatu. Tātad, principā, viens gads eksploatācija ar šo automobili. Ir tikai viens šarnīrs bija jānomaina. Man bija jāstais rokas bremze, un kas mums vēl bija? Nu, kaut ar gaismām bišķiņ tur bija jāpārliek viens bloks, bet visā visumā, tātad vēlreiz pastāstīšu, cik izmaksā Chryslers. Tātad iegādājāmies mēs viņu par 1700 eiro. Pēc tam nomira dzinējs, mēs nopirkām lietotu dzinēju donoru pa 350 eiro, ielikām vēl 300 eiro visādos detaļās, lai to dzinēju apkoptu jauno, un vēl 350 laikam samaksājām par par dzinēju ielikšanu, kas it kā skaitījās, nu, nebūtu, nav tik dārgi. Ja pie auto vēl varētu pieskaitīt, protams, es teikt neskaitīšu, mēs varētu teorētiski pieskaitīt evakuāciju 800 km no Rīgas. Oi, nevis no Rīgas, bet uz Rīgu no Polijas, jo mums viņš Polijā 800 km no Rīgas saplīst toreiz. Bet to mēs teikt neskaitīsim, okei. Okay. Paša mašīna eksploatācija. Principā, ja dzinējs nenomirtu un vēl visādi sīkumi nebūtu, tad būtu baigi labi, jo pēc tam mēs samaksājām 670, kaut kur 680, kaut kur pie 700 eiro es notērēju Atlas motorā servisā. Pirmām kārtām mums tur aizgāja kaut kādi 200 eiro pa velti, jo TC motorā pateica, ka antifrīzes tek, nu, dēļ ūdens sūkņa, bet tur nebija vaina,
mēs par to samaksājam naudu citā servisā, nu, Atlas motorā. Tad mēs varējām ieknumēt vēl pāris simtus eiro. Tad Atlas motorā notērējām 700 eiro. Tad nāca tehniskā apskata. Tehniskajā apskatē bija jāmaksā 167 eiro. Tad to mēs pieskaitam klāt. Es tagad negaidu. Man nebija kalkulators uz rokas tagad, un es braucot pie stūras līdzi neskaitīju, cik jau tur kopā ir sanācis. Bet, principā, no iegādes brīža pa vienu gadu ir šādas izmaksas bijušas uz šo Chrysler LHS automobili. Ko es varu pateikt? Ņemot vērā, ka šīs izmaksas nav mazas, es pieļauju, ka turpmākos nu, gadus es ceru, jā, tādu izmaksu vairs neatkārtosies, jo teorētiski tas vairs nav iespējams, jo mēs jau esam ļoti daudz maksimāli lietas izdarījuši ar viņu. Vai es, pirdams auto un zinādams, ka būs šāda situācija, gribētu šo visu atkārtot? Es domāju, ka nē. Bet mēs pieņēmām lēmumu labot šo automobili tikai tāpēc, ka viņš ir ļoti iekritis mūsu sirdī. Un man personīgi, man patīk arī vācu automobiļi, bet man ļoti patīk arī amerikāņu mašīnas. Un šitā ir, principā, veca amerikāņu klasika. Viņš ir tāds cruise limo klases automobils. Vecs, kurš ir nu, īstenībā ļoti, ļoti komfortables, ļoti ērts. Man ļoti patīk viņa dizains, man patīk salons, viņš viss ir plašs. Viņam bagažnieks ir plašs un ar viņu ceļojumos, nu, es nezinu, vai es jau braukšu pēc viskas atgriezt, bet ar viņu ceļojumos baigi ideāli ir braukt. Gribēju jums pateikt vēl vienu lietu, par cik mēs šinī video apskatam auto tēmu un remonta izmaksas un kaut kādas tam līdzīgas lietas. Es jums gribētu ieteikt tiem cilvēkiem, kuri arī varbūt tagad kaut ko labo vai taisās labot vai arī varbūt uz nākotni noderēs. Es jums gribētu ieteikt vienu auto detaļu internetu veikalu. Tagad būs maziņš rulīts. Tad, nu lūk, tiem, kam interesē, droši dodaties uz šo mājaslapu, paskatāties, varbūt jūs kaut ko priekš sevis atrodat. Links uz autodoc.lv mums būs aprakstā zem šī video. Tāpēc droši apskatāties mājaslapu, pasārfojiet, paskatāties, kā jums tur patīk, kā jums nepatīk, kāds apmierina cenas, neapmierina. Varbūt šinī internetu veikalā var atrast kaut ko, ko nevar atrast kādā citā internetu veikalā. Es tā paskatījos, cenas diezgan pieņemamas ir. Es pat teiktu tā, es teiktu nopirkt gaisa filtru pa 8.50, tur tāds pašs firmas gaisa filtrs atrast pa 7.50. Iespējams, kaut kāds detaļs varbūt tur būs dārgāk nekā citur, varbūt būs lētāk. Tik smagi es arī nepētīju, jo man jau automobils teikt ir salabots, un man principā vairs nekas neinteresē. Tie, kas bija acīgāki, redzēja, ka man vēl pēc visiem remontiem mirgoja eļas spiediena lampiņa dzinējā. Daudz no jums padomāja, ka daudz jā, daudz nē, daudz nezinu, ko tas nozīmē, ka tas varētu būt ļoti letāli priekš dzinēja atkal. Tanīs izmaksās, ko es nosaucu, tas jau ir iekļauts. Mēs bijām atkal Atlas motorā, mēs izmērījām dzinējas spiedienu. Dzinējas spiediens bija ļoti labs un vaina, kāpēc mirgoja eļas spiediena lampiņa, bija novērsta. Kādā veidā bija jānomaina... Vau, kā tu brauc, veci? Na. Bija jānomaina devējs. Eļas spiediena devējs, dačikiņš šitāds. Šitais dačikiņš meta nepareiz informāciju, viņš bija beigts principā. Nomainījām to devēju eļas spiedienu un viss. Es izbraucu no servisa, tad jau braukāju otro dienu.
Es ceru, ka arī viss pārējās dienas nekas vairs nemirgo. Mašīnā nav neviena kļūda, nu ar datoru, arī kad datoru bija slēgta. Visi tīrs, visi perfekti. Principā, es negribu neko, kā krieviski saka, sklaiziķi, jā, vai vēl kaut ko tur nekarkaķi, bet šobrīd šīs Chrysler LHS vecā klasiskā mašīna, es pieļauju, ka viņi ir vienā no labākajiem stāvokļiem, kādi vispār šobrīd uz ielām ir sastopami visā Eiropā. Protams, ka es pieļauju kaut kur kādam arī ir kaut kur, vienkārši viņas uz ielām ir ļoti, ļoti maz, un tāpēc ir baigi grūti ievērtēt. Bet cik es pastos Latvijā tagad, ko tirgo, ja, viņas ir ļoti daudzas tādas jau pusmirušas, nu, principā arī daudzas netirgo tagad, viņas vienkārši ļoti rētas palikušas. Bet detaļas tāpat laikā ir pieejams. Nu, lūk, tad šī brīdī automobils principā ir tādā stāvoklī, ka šoreiz, ja mēs brauktu atkal trakajā ceļojumā uz Horvātiju un atpakaļ, mēs aizbrauktu tur un apakaļ bez nekādām problēmām. Tā kā, es domāju, ka šis stāsts ir beidzies laimīgi, beidzot kaut kas ir noslēdzies laimīgi, Tagad es patiešām varu apgalvot, ka gan jūs, gan mēs daudz reizes tiksimies mūsu kanālā ar jauniem video vlogiem, kur mēs varam droši kaut kur aizbraukt, apmeklēt jebkuras pilsētas, pacentīsimies kaut kad izbraukt arī no Latvijas, starp citu. Vai jūs gribētu, lai mēs novlogojam parastu braucienu, jo pēc tādām traumām mēs baigi tālu negribam braukt, bet mēs ar Diānu gribam izmēģināt aizbraukt uz Berlīnu. Ko jūs sakat par to, ja iznāks kaut kādas pāris sērijas vlogi par to, kā mēs braucam uz Berlīnu un apakaļ? Un laika jānospiež zem video, ja gribas tāds, lai tādu video uzfilmēju. Nu, principā, šī video es... Daudz maz padalījos ar savām pārdomām, ar visu to, ko es domāju. Vēl es jums gribēju paprasīt, lai jūs šī video komentārā ierakstat, kāda ir jūsu mīļākā automašīnas marka un modelis. Bet nevis tur Ferrari, kurš tur maksā kaut kādus 100 tūkstošus, bet principā, ar ko var ikdienā cilvēks, ot tādu mašīnu, kādu tu vari atļauties, ot kāda ir tava mīļākā no tām mašīnām, kuras tu ot, Var paņemt un nopirkt un braukāt ikdienā. Ot kāda ir tava mīļākā mašīna? Paldies, ja ierakstīji komentārā. Tas nozīmē, ka tu pierādi, ka tu skaties manas video. Man ļoti patīkam, ka cilvēks skatās manas video. Un es domāju, jā, tiekamies kādā nākamajā video. Atā un lai izdevusies diena. Среди всех иномарок ты мое украшение. Я тебе не подарок, у тебя не день рождения. Она медленно, она slow ride, my baby, бомба любит взрывать.